Trijās atlases kārtās Latvijas blūzmeņi noskaidro, kas nākamgad brauks pārstāvēt valsti Eiropas galvenajā blūzu notikumā European Blues Challenge. Labākā apzināšana sākās martā, šodien notika atlases otrā kārta. Blūzu ritmiem līdzdzīvoja arī Andrejs Valmārs. Šodien katram konkursantam bija jāsniedz 20 minūšu priekšnesums žūrijai un klausītājiem. Tika vērtēta izpildījuma originalitāte un atbilstība žandram, kā arī skatuves tēls un individuālā meistarība. Žūrijas balsojuma ziņā 4 labākie, kas piedalīsies fināla koncertā otrajos blūza svētkos Siguldā 23. jūlijā. Jāpiebilst, ka atlases pirmā kārta notika martā un tajā piedalījās 11 pretendenti. No tiem otrajai kārtai šodien izvēlēti 7 konkursanti. Slavenā Latvijas grupa Bites Blues Band no dalības šodienas atlasē atteikusies. Mēs dodam to iespēju jaunajiem. Jaunajiem pieteikt sev un parādīt, uz ko viņi spējīgi tieši publikas priekšā. Jo proti grupa Bites Blues Band jau pieskaitām pie Latvijas blūza veterāniem. Es nebaidošu šī vārda veterānu. Proti pozitīvā nozīmē viņš ir, jo Oskars Semeros, ap ko grupa ir sapulcināta, viņš ir spēlējis gan Čikāgas blūzes festivālā, gan ir piedalījies starptautiskā apritē. Nu, šeit gribētos labāk tieši par šo pasākumu šodien runājot, gribas, lai jaunajiem tiek dotas iespējas. Labākā vai labākais saņēma apmaksātu ceļojumu uz Vāciju, lai spēkotos ar citām Eiropas blūza grupām un solistiem. Pirms dažiem gadiem šajā pašā konkursā pa labāko atzina grupu Latvian Blues Band, kas pirms tam bija uzvarējusi Baltijas valstu atlasē. Mūsu grupa tad jau kā labākā Eiropas blūza grupa aizbrauca uzstāties blūza dzimtenē ASV. Grupas līderis Jānis Bukovskis šodien bija žūrijas sastāvā. Pats galvenais ir būt oriģināliem. Tas ir pats galvenais šajā mūzikā, jo nu, pakaļ darināt mēs visi mākam. Ja? Arī, protams, to vajag ar savu rozinīt, visu to pasniegt, bet ja tu esi ordinās un viss, tad skaiti, nu, mani punkti ir paņemti. Es domāju, ka Latvija jābrauc pārstāvēt tādam, kuram ir iespēja, tā sakot, un vēlēšanās nokļūt šajā apritē. Jo, principā, konkurss var būt, tā sakot, lokāls, un viņš arī mums ir lokāls, un mēs paši uzzinām, kur mēs esam. Bet, lai braukt uz Eiropu, principā tā stratēģija arī jābūt savādāka. Ja kāds brauc uz Eiropu, tad nevis tāpēc, lai vienkārši pārstāvētu savu dzimteni, bet lai tomēr mēģinātu atrast kaut kādas iespējas savai tālākajai karjerai par šo tēmu. Blues tulkojumā – melanholija, skumjas. Sākotnēji bija afroamerikāņu līriska solo dziesma, pēc tam virziens mūzikā, viens no senākajiem populārās mūzikas stiliem. Andrejs Valmārs, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.